Re, viss ēters ir te! Bet kamēr politiķi formālās un neformālās sarunās veido jauno koalīciju, vēlēšanu rezultāti ļauj arī spriest par tiem politiķiem, kuri Saeimas vēlēšanās izpelnījušies lielāku sabiedrības atbalstu plusiņu veidā vai sadzirdējuši skaļāko sabiedrības nē ar treknu svītrojumu. Kas šajās vēlēšanās ir bijuši visvairāk svītrotie politiķi un kas saņēmuši visvairāk plusu? Plašāk stāsta Krišs Kairis. Pie visvairāk plusiem un svītrojumiem tikuši šajās vēlēšanās uzvarējušās jaunās vienotības pārstāji. Starp 10 populārākajiem politiķiem bijuši 4 šīs apvienības deputāti, bet starp svītrotākajiem 8. Tas, laikam, ir gluži loģiski, tāpēc, ka par to partiju, par kuru vienkārši kopumā ir nodots visvairāk balsu matemātiski, attiecīgi viņi arī saņem visvairāk svītrojumus un visvairāk plusiņus. Visvairāk plusu šajās vēlēšanās saņēmis ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs – 35 072. Viņam seko ministru prezidents Krišjāns Kariņš ar nedaudz vairāk nekā 35 tūkstošiem plusu. Nākamais atbalstītākais politiķis bija stabilitātei līderis Aleksejs Rosļikovs, kuram seko Latviju pirmajā vietā premjera kandidāts Ainārs Šlesers. Virs 10 tūkstošu plusiem vēlēšanās ieguvis arī aizsardzības ministrs Artis Pabriks no neievēlētā attīstībai par, kā arī Andrejs Judins no jaunās vienotības. Parlamentā neievēlētās partijas katram un katrai līderis Aldis Gobzems un apvienotā saraksta politiķis Raimonds Bergmans arī ieguvuši virs 10 tūkstošu plusiem. Tikmēr Nacionālās apvienības viens no līderiem Raivis Dzintars pozitīvi novērtēts 9736 reizes, bet jaunās vienotības deputāts Ainārs Latkovskis 9596 reizes. Pirmkārt, tie ir partiju līderi, par kuriem cilvēki tad arī izsaka savu viedokli visbiežāk atbalsta formā, apliecinot to, ka viņi ne tikai pozitīvi vērtē sarakstu kopumā, bet tieši tādu mandātu sniedz partijas līderiem. Tur mēs redzam, ka faktiski visu politisko spēku pirmajiem numuriem vai lielākajai daļai ir šis te visaugstākais plusiņu rādītājs. Visvairāk svītrotais politiķis šajās vēlēšanās ir bijušais izglītības ministrs Kārlis Šadurskis, kurš negatīvi novērtēts virs 9000 reizēm. Viņam seko jaunās vienotības deputāta amata kandidāti Lolita Čigāne, Hosams Abumeri un Ins Dalders. Tāpat starp visvairāk svītrotajiem ir arī ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāra Zanda Kalniņa Lukaševica, ka vienīgais no esošiem valdības pārstāvjiem starp nemīlētākiem iekļūs finanšu ministrs Jānis Reirs, kurš saņēmis virs 4000 svītrojumiem. Tikmēr vienīgie divi deputāti kandidāti, kas iekļuvuši starp 10 svītrotākajiem no citas sarakstas atskaitot jauno vienotību, ir Aija Barča un Guntars Bojārs no apvienotā saraksta. Viņiem svītrotāko topā seko kandidāti no jaunās vienotības – Dmitrijs Golubevs un Iveta Benhenbēkena. No minētajiem kandidātiem Saeimā iekļuvuši tikai divi – Abu Mērī un Kalniņa Lukaševica. Politoloģi Metla Rozentāls skaidro, ka jaunās vienotības saraksta lielais svītrojums skaits saistāms ar dažādiem faktiem. Tostarp jaunās vienotības vēlētājs ir pietiekami prasīgs un analītisks. Viņš nav tāds, kurš vienkārši, tad labi, lai iet vienotība. Viņš, kā redzams, ir gājis cauri sarakstam un izteicis savu viedokli, ko viņš īpaši grib redzēt un ko viņš negrib. Savukārt attiecībā uz visvairāk svītrotiem apvienotā saraksta politiķiem Barču un Bojāru RSU docētāji uzsver, ka viņi varētu būt svītroti ņemot vērā savu plašo politisko pieredzi citās partijās. Un arī to, ka iespējams nesaistās ar apvienotā saraksta šajās vēlēšanās prezentēto ideju. Krišs Kairis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.